Liels izaicinājums misijas darbā ir atrast veidus, kā aizsniegt miljoniem cilvēku pilsētās visā pasaulē. Saraksts ar pilsētām, kurās ir vairāk par 1 miljonu iedzīvotāju, turpina pieaugt. Tā rezultātā vairākas draudzes pilsētās ir atvērušas ietekmes centrus. Daudz no šiem centriem darbojas kā valodas skolas, veselīgi produktu veikali, restorāni, sulu bāri un tā tālāk. Bet dažas grupas ir nākuši klajā ar neierastām idejām. Frankfurtē, Vācijā, Presence Culture Lounge aicina cilvēkus no vietējās kopienas sapulcēties un piedalīties dažādās kultūras aktivitātēs. Tās ietver ēst gatavošanu, kopīgas maltītes, filmu skatīšanos un to pārunāšanu, piedalīšanos literatūras vakaros un mākslas izstāžu organizēšanu. Šie pasākumi uzrunā līdzīgi domājošus cilvēkus, kuriem ir atšķirīga reliģiskā pārliecība un kultūras pieredze, iesaistoties sarunās un nodibinot draudzīgas attiecības. Mācītājs Simrets Hamarijas centra dibinātājs saka, ka sekulārā sabiedrībā, kur lielākā daļa cilvēku ir skeptiski noskaņoti pret organizētu reliģiju, centrs ir vieta, kur cilvēki var justies tā, ka viņi te iederētos. Brains Atvels un viņa sieva pārcēlās no ASV uz Bankoku, Taizemi un atvēra klinšu kāpšanas sporta zāli. Viņi bija redzējuši dokumentālo filmu par Bankoku, kas lika viņiem saprast, ka tur trūkst izpratnes par veselības pamatprincipiem. Atvelu ģimene gribēja palīdzēt pilsētas iedzīvotājiem saprast, ka viņi var kontrolēt savu veselību un var izvairīties no dārgiem medikamentiem. Tagad viņi veido attiecības ar cilvēkiem, izmantojot šo jautro un veselīgo aktivitāti. Samjukas medicīniskais centrs Seulā, Dienvidkorejā vada divstāvīgu abedīšanas namu, kurā ir arī privāti dzīvokļi, kuros sērojošās ģimenes var palikt, kamēr tās skums par mīļoto cilvēku aiziešanu. Valstī, kur ļoti liela nozīme ir bērēm, kapelāni redz, ka šāda veida palīdzības sniegšana dod iespēju līdzdalīt cerības vēstu par mūžīgo dzīvību šiem ģimenes locekļiem. Šī vēsts bija jaunums daudziem cilvēkiem, un ģimenes atstāja šo namu ar mierinājumu un šīs vēsts aizkustināti. Bēres ir atstājušas ietekmi arī uz nama darbiniekiem. Gandrīz visi darbinieki tagad ir kristīti 7. Dienas adventistu draudzes locekļi. Adventistiem Suvā, Fidži salā nav vajadzīgas sienas, lai vadītu ietekmes centru. Viņi izmanto parku, kas atrodas pilsētas centrā, lai pasniegtu ēdienu bezpajumtniekiem katru nedēļu. Viņi arī aicina parka apmeklētājus pievienoties Bībeles izpētē, kā arī veselības un dziedāšanas kalpošanā. Daudz bezpajumtnieku dzīves ir mainījušās, uzzinot par Dievu, kuram rūp viņa vajadzības, un saskatot šīs rūpes caur draudzes locekļu palīdzību. Ja tu apsver domu uzņemties izaicinājumu kalpot pilsētās, apmeklē missiontothecities.org mājaslapu, lai uzzinātu par veidiem, kādos tu vari iesaistīties.